Vasaras brīvlaikā daudz skolēnu skolas somas nomainījuši pret darba apģērbu. Līdztekus nodarbinātības valsts aģentūras projektam, kurā skolēnu nodarbinātībai uzņēmēji saņem valsts līdzfinansējumu, ar darbu jauno paaudzi nodrošina arī daudzas pašvaldības. Carnikavas novadā šāda praksa tiek piekopta jau vairāk nekā 5 gadus. Mēs katru vasaru ņemam 60 bērnus, dalām viņus trijās grupās, katreiz pa 20, un dodam viņiem iespēju pastrādāt. Tā ir tāda darba terapija, saucās viņa sabiedriska liederīgie darbi 4 stundas dienā. Strādājam no 8 līdz 12, kamēr vēl nav karstā saule, jo mums periodiski uznāk visi 30 grādi, un tad ir grūti bērniem strādāt. Vislielākā gribēšana strādāt ir maziem bērniem. Mēs ņemam no 13 līdz 18 gadiem, un tad mums reizēm tā smieklīgi sanāk, kad bērni 12 gadi ir un 13. Viņiem tā kā gadiņi mainās vasarā, un tad skaitam tās dienas, un tad pamainam periodus, lai tad viņi patiešām tiek, bet mazie bērni grib visvairāk. Lielie bērniem tomēr ir arī iespēja kaut kur citur strādāt viņiem, iespējami ir kaut kādos tirdzniecības centros, un tad ir garāks stundas un lielāka tā samaksa, un arī ilgāks periods. Mēs dodam tikai 2 nedēļas iespēju viņiem strādāt. Cernikavas pašvaldība ar darbu apkārtnes labiekārtošanā vasaras brīvlaikā nodrošina 60 skolēnus vecumā no 13 līdz 18 gadiem. Pienākumi iedalīti atbilstoši katra vecumam un spējām, un katru dienu jaunos darbiniekus pieskata arī kāds pieaugušais. Mums ir 20 bērni. Viņi ir sadalīti pa visu Cernikavu. Jā, 20 bērni. Par visiem tā kā mēs nesam rūpi. Ja viņi ir kaut kādas vēlmes vai kas, mēs paskatāmies, vai viņiem tur ir darba apģērbs piemērots vai darbs ir piemērots. Komunāls servis ierāda darbiņus un mēs ar viņiem tā kā sadarbojamies visu. Mums tā nav noteikts kaut kāds laiks vai kas, bet visi darbiņi, ko komunāls servis uzskatīs, ka ir jāizdara un kur ir piemēroti bērnu vecumam un viņam, tad mēs arī šos darbiņus izdarīsim. Ravēšana, ja vajadzēs laistīšana. Un kā tad ir ar tiem bērniem? Vai jāskatās, vai viņi joprojām te pat un kaut ko dara, jeb kas vai jāskatās? Atkarīgs no bērniem ir. Šie bērni ir tiešām fantastiski, un ieinteresētība bērniem ir ļoti, ka grib nopelnīt naudiņu, un šī naudiņa laikam ir svarīga katram, gan ģimenei, gan pašam bērnam. Artūrs un Kristiāns vāc maisos nopļauto zāles stadionā. Abi puiši atzīst, ka galvenais iemesls, kāpēc divas brīvlaika nedēļas tiek veltītas darbam, ir nopelnītā nauda. Un, lai gan līdz ar pirmo pieredzi nākusi arī atziņa, ka fizisks darbs nav tas vieglākais, abi ir apmierināti. Ravēšana jau it kā nedaudz apnikus tomēr ir, bet šeit var vieglāk nogurt. Tomēr, kad ravē, tad uz tām melnajām plāksnēm jāsēž un saule tomēr spīd un ļoti karsti ir. Pirmo gadu strādā? Pirmo gadu. Pagājušo gadu arī gribēju ar brāli strādāt, bet man nebija vēl 13 gadu un nevarēju piedalīties. Dažreiz jau paslinkojam arī. Tad te griež ūdeni vaļā, tur trubām. Tad mēs arī pašlikstamies, tad, kad karsts. Bet kā jums šķiet, jums ir krits tā labākā vieta, jeb tā sliktākā, kur strādāt? Man liekas, nav diez ko grūti. Nav īpaši slikta vieta, kur strādāt. Nē, otro. Ko tu pagājuši gadu darīt? Tāpat tās arī bija. Iespēja strādāt skolēniem būs līdz 18. jūlijam. Katrai grupai 2 nedēļas. Par savu darbu bērni saņems valstī noteikto minimālo algu par faktiski nostrādāto stundu skaitu. Sandra Letāne, Andris Pāns, TV Spektrs.